Valdība šodien atbalstījusi veselības aprūpes finansēšanas likumprojektu, kuru tagad vērtē Saeimas deputāti un kuram būtu jāstājas spēkā no nākamā gada janvāra. Daudz apspriestais likumprojekts skaidri nodala, kādu pakalpojumu klāstu saņems nodokļu maksātāji un kādu minimumu nemaksātāji. Tagad ikvienam nemaksātājam ir iespēja gada laikā pašam sakārtot attiecības ar valsti, sākot maksāt 4 eiro mēnesī un tādējādi piedalīties šajā apdrošināšanas sistēmā. Minimālais pakalpojumu grozs sevi ietver arī ģimenes ārstu. Tātad nav bažu par to, ka ģimenes ārsta pakalpojumu nevarēs saņemt sociālo iemaksu neveicējs. Bet tas, kas būs no 19. Gada, aizejot pie ģimenes ārsta, iespējams, ka nākamās konsultācijas, tad, teiksim, pie citas speciālista vai izmeklējuma, ja tas nav saistīts, teiksim, ar specifisku saslimšanu, kas var apdraudēt visu sabiedrību, tad tālāk būs vai pilnas maksas, ja nav iestājies sistēmā. Vai nu, ja iestājas sistēmā, tad tieši tāpatās kā tiem, kas ir apdrošinātās personas, visi pienākās. Mēs pasakām, ka pirmā gadā valsts dod 50% atvieglojumu, un pēc tam varbūt vēl 75%, un tad nonāk trešā gadā līdz tam normālajam līmenim, kādam šim maksājumam vajadzētu būt. Tas ir tas, manuprāt, pats būtiskākais un sarežģītākais jautājums, uz ko šis likuma projekts var paklupt. Mums ir liela sabiedrības daļa, kas ir nodokļa mazmaksātāji vai ar neregulāriem ienākumiem. Un, protams, ka sākotnēji arī valdībā bija vēlme ambiciozāk šo maksājumu noteikt, bet saprotot, ka visticamāk arī tad būs vēlme kaut kā izvairīties no maksāšanas, ja tā summa būs pārāk liela, tad šis bija, manuprāt, kā tāds kompromiss risinājums. Nodokļu nemaksātāju nodalīšana no maksātājiem reāli sāksies 2019. Gadā. Nākamais ir pārējais gads, kad ikviens ir aicināts sākt maksāt nodokļus. Jau tagad ir skaidrs, ka daudz darba būs atbildīgie Saeimas komisijai, jo pagaidām jauno likumu pavada skaļi iebildumi.